Piedienās. Nu liekas likmes, cik tālu un vai līdz galam. To mēs tūlīt redzēsim. Ieskrējiens ir, nu cik tu traktors var ieskrieties? Traktors, nu visādi jau traktora patiesības sākot ir, bet ātrums ir diezgan normāls. Viņš izvēlējies ir kaut pa labo pusi, var ķēdēt, tur vajadzētu būt visam ok, bet... Ajajaj, tas ir tikai puskalns. Nu, pāga skatiet, o, viņš arī mums tagad pietraudzēja vieslēt. Samarīt, es ir grūti, es nezinu, vai šitādiem traktoriem vispār tādi šteli ir pieejama, bet, nu, ja citām stājās, tad tajā puskalnā, tad šis treka mēģina kārbīgi ies augšā. Nē, nu, mums te, protams, atstāvs kāvanu un Sniegalāps nepalīdzēs, bet traktors tiek līdz galā, aplausi! Sekundes. 55.